Re, viss ēters ir te! Un no šodienas cerot padarīt ceļus drošākus, spēkā stājas krimināla atbildība par braukšanu 1,5 promiļu vai lielākā alkohola reibumā. Paredzēta arī transporta līdzekļa konfiskācija. Par šādu pārkāpumu piemēros brīvības atņemšanu uz laiku līdz vienam gadam, īslaicīgu brīvības atņemšanu, probācijas uzraudzību, sabiedrisko darbu vai naudas sodu, atņemot transporta līdzekļa vadīšanas tiesības uz 5 gadiem. Konfiscēs arī auto. Pēdējā 5 gadu laikā kopējais dzērāju šoferu aizturēto skaits bija 3,5 tūkstošiem, un, diemžēl, divas trešdaļas no šī visa skaita bija reibumā, kur reibuma pakāpa pārsniedz 1,5 promili. Dzērāju šoferu šo smago pakāpu, viņa viennozīmīgi šo pārkāpu veic apzināti, nedomādami ne par sekām, ne par atbildību, kas ir iestāties, tā kā tas ir, tā ir apzināta rīcība un nav piedodama un attaisnojuma. Protams, jārēķinās ar to, ka droši būs arī kategorija, uz kuru neiedarbosies nekāda veida šeit soda apmēri un vardzība, bet ar to mums jārēķinās. Līdz šim ceļu satiksmes likumā bija noteikts, ka par transporta līdzekļu vadīšanu reibumā, kas pārsniedz 1,5 promilis, piemēro naudas sodu un atņem transporta līdzekļu vadīšanas tiesības uz 5 gadiem.